Tagad es aicināšu šeit padalīties ar pieredzi meiteni, sievieti, trīs bērnu māmiņu, ļoti, ļoti lielu korāļu fani, gan biznesa fani, gan manu fani. Nu, teiksim, mums sakrīt vērtības, jo mēs ejam kopā. Ja esmu es kaut kur, tad noteikti arī būs viņa, un viņa man vienmēr viņas mīļākais teicens saki, kas jādara. Nē, tāpēc, ka man vajag palpu, ja, bet vienkārši, kā saka, ja tu gribi panākumus, tad pielīmējies tam, kurš iet tā kā tev patīk, un vienkārši dari kā viņš, ja, un dari labāk, ja, nekā viņš. Šī ir tā joma, ko mēs dalāmies pirmo reizi, tā ļoti jūtīga un slīdana tēma, bet tā ir ļoti aktuāla mūsdienās, jo šobrīd īstenībā ar onkoloģiju slimo ļoti, ļoti daudz mazi bērni. Ja, tie, kas ir ar to saskārušies, viņi nedos man samalot. Mēs ar Ingriņu bijām prezentācijā par bērnu veselību, tur bija māmiņa, kurai jau bija bērniņš virs viens no onkoloģijas. Ja. Un, kad tu saskaries ar to realitāti, ka tie vecāki stāsta, kādas bērniem ir problēmas, tad man liekas, es esmu kaut kādā simtgadīgā invalīdu namā vai pie bērnu mamām atnākusi. Vienkārši tā situācija ir tik skumīga un briesmīga. Tāpēc vēlgu paldies tev par šo drosmīgo tēmu, par tavu drosmīgo pieredzi, un es tev aicinu stāstīt onkoloģijas profesoru. Paldies! Es varbūt tā šo savu stāstu sākšu ar to, kad man arī ir paveicies, ka jā, es pētu šos onkoloģiskos procesus, man viņi praksē nāk pretīm ar vien vairāk, bet varbūt tās, Jurīt, mēs sāksim to, kad uzliksim video, jo viena no manam pacientiem, klientiem, es nezinu, kā to teikt, viena ir labāk nekā pacienta. Nu, jā, viena no manām klientiem, kas man arī ir kļuvusi kā mīļa draudzenīte, teica, ka ja es varu dalīties un palīdzēt citiem, tad viņa tiešām bija ar mieru un paldies viņai, un tā kā mēs noskatīsimies video. Mikrofons, to jā. Jā, Juri, kā teikt. Mums ir skaists video sveiciens un brīnišķīga tikšanās ar Irinu. Sveiki. Mums ir vienojas tāds stāsts, kas ir arī veselības jautājums, par cik mēs arī esam tikušies, sanākuši visi cilvēki tieši uz Coral Stories. Un stāsts ir par veselību, par labiem rezultātiem, par veiksmes stāstiem. Tad es esmu ļoti pateicīga no visas sirds Irinai, kad viņai ir pietikusi drosme un ir vēlme dalīties plašākā publikā par to, kāds tad ir viņas stāsts. Varbūt pastāsti, kāds ir tas tavs stāsts? Jā, sveiki, tātad vēlreiz visiem, man sauc Irīna, un mans stāsts ir tāds, ka šī gada februārī man bija izteikta diagnoze Hodžkina limfoma, kas ir vēža paveids. Visbiežākais jautājums ir no cilvēkiem, kā tu par to uzzināji. Tad manā gadījumā es varētu teikt, ka man ļoti, ļoti paveicās, jo man šeit kakla zonā izlica apmēram 6 cm liels limfmazgals vienā dienā. Es viņu pamanīju uzreiz un uzreiz sāku izmeklējumus. Un burtiski pēc divām nedēļām man uztaisīja biopsiju, kur arī apstiprināja šo diagnozi. Pastāst, kāds bija tās tavs sajūtas vat, tieši tajā brīdī, gan nu, tādas tās morālās vairāk, kur iet, kur skriet, kā sākās tas ceļš, ka tu sāki meklēt izeju no tā visa? Mm-hmm. Man jāsaka, pirmkārt, man ļoti, kā es teicu, ļoti paveicās, ka viņš izleca. Man ļoti paveicās, ka man bija mūsu valstī, man bija apdrošināšana un visus es burtiski divu nedēļu laikā katru dienu es gāju uz izmeklējumiem, jo neviens ārsts nevarēja pateikt, kas tas tāds ir vispār, ja. Un tikt uz biopsiju, es nestādos priekšā kā ar cilvēkiem, kam nu, nav šīs apdrošināšanas, nav šo iespēju.
Bet arī ar šīm iespējām tā bija problēma, un man jāsaka paldies tiešām tam, ka tas ceļš tā salikās, ka viss notika ļoti ātri. Un ar ko es saskāros tenī ceļā ar milzīgu informācijas trūkumu, ar to, ka nu, tev ir tie šķēršļi pat tikt uz šiem izmeklējumiem, ja? Tad, kad bija tā diagnoze, tad, protams, man viņa izskaidroja, un man atkal jau ļoti paveicās, ka man bija ļoti ātra vizīte pie hematoloģes, un tur es saskāros ar šo nu, klasisko pieju, ka mēs ārstējam mūsu valstī vēzi un, nu, teiksim, šo limfomu tikai ar ķīmijterapiju. Vēlāk, pēc pāris mēnešiem, kad jau ķīmijterapija bija sākusies, es uzzināju, ka man būs arī plānot arī starošana. Un, protams, es visu laiku jutos, ka nu, tā ir mana atbildība par izvēli, kā es izvēlos ārstēt šo nu, slimību. Jo, protams, es varēju izvēlēties alternatīvās metodas, iztīrīt organismu, dzert tikai zaļās sulas un tā tālāk. Kas priekš manis bija tā atbilde, ka es nesajūtu sevī tādu 100% apņemšanos un ticību, ka tikai alternatīvās metodes uz manā gadījumā nostrādātu. Līdz ar to man bija skaidrs, nu, ka es iešu šo klasisko, tradicionālo ceļu, un tad man bija jautājums, kā man to izdarīt pēc iespējas saudzīgākā veidā, jo tas, kas tur notiek, nogalinam visu, un pēc tam tur pati domā, kā atjaunoties. Man bija svarīgi atrast tomēr, nu, ko un kā es varu kombinēt, lai, nu, lai tas viss, lai es beigās, labas nenomiršu no vēža, ja, bet lai es beigās nenomiršu no tām blakus parādībām. Jā, un tad man Dievs atnesa tikšanos ar Velgu. Pirms tam es biju, jāsaka, arī satikusies vēl ar vairākiem speciālistiem ārpus tradicionālās medicīnas, bet ar tevi uzreiz bija kaut kāda saikne, bija uzticēšanās, un es tevi sajūtu savā, nu, es sev veidoju komandu, ja, kā es tagad tikšu galā ar šo diagnozi, es sev veidoju komandu. Man bija hematologs, man bija Velga, man bija draugu atbalsts, ģimenes atbalsts, un tu biji ļoti būtiski tās komandas sastāvdaļa. Jā, mēs arī to laiku pavadījām kopā, un patiesībā realitāte tā arī bija, kad pēc ķīmijterapijām viss, kad bija tie kritieni, kad organisms to jūta, mēs arī taisījām tāpat tās visu laiku skatījāmies uz aparātu, procesu, kas mums notiek, un tad roku rokā mēģinājām arī dažādiem līdzekļiem un visu laiku atbalstīt nieres, aknas, sārmot organismu, visu, ko mēs nu, klasiski arī nutriciologi daram, bet nu, piebalansēt. Bet patiesībā tad līdz ar to mums arī tas rezultāts vedās ar vien labāks. Un tā kā, jā, bet nu, kā tu izjūti, vai tu būtu tikusi galā bez papildus alternatīvās medicīnas, ja būtu tikai ķīmija un starošana? Es, protams, nezinu, kā būtu, ja būtu. Es domāju, ka būtu daudz, daudz grūtāk, jo nu, es tikai ticu, ka mēs varam vienlaicīgi gan darīt nu, tātad šo ķīmijterapiju, gan atbalstīt organismu. Un, protams, man būtu bijis vēl vieglāk, ja slimnīca ārsts arī to atbalstītu. Bet es uzticējos savai iekšējai intuīcijai, ka, nu, ka tās kombinācijas, kuras mēs ar tevi tā abas veidojām, ka tās ir tas, nu, tas pareizākais risinājums. Un nu, no tādiem praktiskiem piemēriem tad bija nu, vēl joprojām manai ārstei ir nu, tā kā šis izbrīns ja, par to, ka man nebija nepieciešams leikocītu šprīces. Jā. Jā, to es stāstīju, jo, protams, jā, man krita leikocīti, un viņa bija zem normas, un man bija vājums, un tā tālāk, jā, bet ar to, ka man ir zems svars, un vāja imunitāte, un nu, tādas anēmijas pazīmes, ar visu to mēs iztikām bez šīm leikocītu špricēm, un, manuprāt, nu, tas ir, nu, es nelietoju neko citu, kā tikai, jā, tos uzturbagātinātājs, ko mēs kombinējām,
Plus bija tur tie daži periodi, kad bija kaut kādi sliktumi, un nesaprotot no kā, es pār iepauzēju tos mūsu suplementus, ja. Un tad arī īstenībā tās nedēļas laikā arī analīzēs rādītāji bija nokritušies. Jā. Man bija sajūta, re, kur ir tā kā, nu, zīme, un es atkal uzreiz sāku visu lietot, un pēc nedēļas atkal tie rezultāti, nu, izlīdzinās. Es nezinu, kā būtu, ja, nu, nebūtu šīs pieredzes, bet, nu, man šķita, ka es tur redzu tādu, nu, likumsakarību, kopsakarību. Tā arī ir gan pēc fiziskajām sajūtām, gan pēc analīžu rezultātiem, tā kā, gan arī uz kompjūteru, mēs skatoties to uzreiz, tā kā var redzēt, tā kā, paldies, paldies, ka padalījies, un es zinu, ka tu arī turpināsi šos stāstus un dalīties ar cilvēkiem, lai palīdzētu, tā kā var tevi arī sameklēt un uzdot jautājumus. Jā, droši, ja kādam ir kādi privāti jautājumi, tad droši ar mani var sazināties privāti Facebookā vai Instagramā Irina Auksta, un šobrīd top arī mans YouTube kanāls, kur es dalīšos gan par šo savu pieredzi, kurai es pievienoju vēl arī tu daudz jautāju par šo garīgo mentālo, ko es varbūt šeit nepieminēju, bet kur es redzu to pievienoto vērtību, ka es gribu dalīties arī ar tiem jautājumiem, kas man radās ar tām pieejām, kas man atbalstīja ne tikai tādā, nu, fiziskā, medicīniskā ziņā, bet arī emocionāli un garīgi, tā kā, jā, varbūt, ka tiekamies tur. Brīnišķīgi, paldies tev un paldies, ka tu man uzticējies un paldies, ka ļāvi sevi atbalstīt, tā kā tas man arī uzlabo manu to misijas ceļu, kad es eju tur, kur man ir jāiet. Paldies! Paldies! Tā kā, uz tikšanos. Atā! Atā! Jā, tas arī paldies, un kā tas mans misijas ceļš arī sākās. Tiešām es redzu arvien vairāk bērni slimo. Vispār es pat esmu onkoloģiskā jau skaitē, 3 gadus. Es atteicos no jebkādas ķīmijas, no visa... Visi šokā, kāds var būt, valsts ar citu pirms 2 dienām, man ir jāatskaitās visu laiku, kad viss ir kā, ka es esmu dzīva, kad es esmu vesela, kad viss ir kārtībā, un es sapratu, ka var bez visa vienkārši sakārtojot organismu, man citu variantu nebija. Nu, lūk, un arī šo misijas ceļu es sāku ar to, kad es noskatījos, kā 2011. Gadā aizgāja man labākā draudze. Tieši Ronko. Un tad tajā mirklī, šitā nav tie pagaļi, par es runāju, un tajā mirklī es arī sapratu, ka taču mums ir iespēja, nevis klasiski nozāļot, vispār nesaprast, ko mēs darām, bet kad mums ir iespēja. Un tad arī man pagāja vairāki gadi, kad es to tā kā meklēju. Faktiski es šādā veidā, ka uzturu bagātinātāji, ar visu es to sapratu, ka cita ceļa jau nav. Nu, jo pirms tam es biju piemirstus, man bija arī mikroinsults, to es biju aizmirstus. Es nezinu, ka sipu, ka neklaus, tas sipu vēl vienreiz. Nu, lūk, un es tā arī sapratu, ka tikai tā var veidot dzīvi saskaņā ar dabu, organismu, un skatoties tiešām, kas notiek apkārt, es sapratu, ka viss jūk un brūk, kad ir jāizdomā veids, kā to var uzlabot. Tāpēc pirmais arī, ko obligāti ir jāveic onkoloģiskajiem, kas ir ar onko, uzreiz ir jāatsakās no cukura, no milta. Ja jūs aiziesiet pie klasiskā ārsta, es atvainos, ka Dievs tās izsakos par medicīnu, bet tas ir fakts, ko jūs varat ēst visu. Nu, nevaram mēs visu ēst onkošūnas, barojās no cukura, tas visiem, tas nav nekāds noslēgums. pH vide, neviens,
nerunā par normālu pH līmeni. Ja? Visur, kad es speciāli gatavojoties arī šai priekšsakam visam, es skatījos, kad ja mēs iegūvējam, kā cīnīties ar onkoloģiju, visur ir pH. Ja? Un mums ir brīnišķīgs produkts H-500. Vienkārši nekā labāka nav. Visiem, kas ir onko, tas ir, šis ir bija viens no stāstiem, ja? Bet uzreiz tātad tās ir vismaz 10 kapsulas dienā, kā minimums, ar ūdeni, bez ūdens, visu laiku lietot šo H-500. Obligāti uzreiz iet grifoni. Grifoni iedzem mēles, jo tā ir rūkt viela. Ja? Viņi ir, ja mēs izvēlamies visu, kas nevis rūkst, kā rauks rūkst, bet kas ir rūkts. Jo onko ļoti nepatīk nekas rūktais. Kai kāzās visiem patīk rūkts. Onko saka, nē, šities nebūs. Uzreiz iet opistops, parafaits, mēs tīram visu tīrošo, nekādā gadījumā imunitāti nestiprinām. Un pēc iespējas uz to brīdi, tā kā kamēr ir šis lielais process, imunitāti nestiprinām, imunitāte stiprināšana būs pēc tam, galvenais ir mikrocirkulācija, asins rite. Un es gribēju parādīt, īstībā man ir vēl viens brīnišķīgs vīrietis, mēs bijām lekcijā vinetiņa ieraudzīja, prasīja, kas tas par vīrieti atnāca, saka, tas arī ir mans onko, kas man ir, nu, īstenībā viņi jau visi paliek, jebkurš cilvēks, viņš paliek ļoti mīļš, un tāpat ir Rīna, kad gulējās gulciņiem, bija ļoti slikts pie viņas brauc un skatījos, un mēs tur kopā to lietu risinājām, regulējām dāvis, jo tam ir jābūt uz laiku procesā, un parādīšu Māri. Es cerēju, ka es neraudāšu, bet nu labi, vai. Es vienkārši gribu vizuāli parādīt, kas notiek ar cilvēku organismu, jo cilvēku organismam ļoti, cilvēkam ir baila. Tātad Māris atnāca šeit pie manis, šāds viņš atnāca, ja? Šāds viņš atnāca, faktiski jau bija diagnoze, kad ir šī onko saslimšana. Burtiski, jā, aura 6%, visas sistēmas nedarbojas, nu, viņš, nu, tāds jau nekāds, līdz manīm atnāca, ja. Te ir visas 12 galvenās meridiānas, ja, ko redz Onyxā, te es smuki redzu, kas strādā, kas nestrādā, tad attiecīgi pēc tā var kombinēt, bet es patiesībā tāpatās jau visiem tas viss ir skaidrs, kad ir detoks, tīrīšana, es palūdu vienkārši, es šo pētu, lai informāciju nodotu tālāk, jo visiem cilvēkiem, kā jau mēs visu runājam, vajag skatīties, jā, visiem vajag ķeksi, visiem vajag pierādījumus, visiem vajag zināt, izlasīt, jo uz to jūtošo jau mums, diemžēl, ļoti reti, kad, jā, tāpēc es priekš visiem sāku vākt šos pierādījumus. Tātad Māris atnāca, nu, aura, jā, kas ir 6%, nu, ļoti tādā, gan mikrocirkulācija, nu, viss ļoti sliktā stāvoklī, arī visi iekšēji orgāni. Tad mēs viņu tā jau pacēlām, te būs tāda pacelšana, jā, ļoti ātri, smuki, ar daudz H500, aknas, nie. Tā, tūlīt esam un te viss fiksēts, tātad te ir 8. aprīlis, šitais ir 29. maijs. Nu, ātri, ja, ātri, un jā, tu ir smēneši, bet viņš jau man ātri zvani, ja, jau tu, un tajā brīdī viņš arī iet visu laiku nodod visu analīzi, spētus vispār, un viņam pēkšņi saka, ka viņam to kaut ko neredz, nav, visi šokā, bet cilvēks tomēr tā, mēs katrs baidāmies par to savu dzīvību, tāpēc arī Irina teica, ka viņa tomēr izvēlējās arī klasiku. Un viņa Māris gāja tā turpināja ķīmijterapiju. Un kas notika? Lūdzu uzreiz norādienas lejā un pavisam pēc tam aizgāja. Ja, tas bija uzreiz pēc ķīmijterapijas atkal ko 1%. Bet tas nekas. Pēc divām nedēļām 1% ir palicis. Es viņu saku. Viss ir ok, tu vēl elpo, ej, viss kārtībā,
ne tālāk. Un tad es attiecīgi pieslēdzu klāt, es sapratu, ka citi varianti jau nav, kad visa mikrocirkulācija, viss mums ir it kā daudz maz, jā, bet es iedevu tomēr imunitātes stiprināšanai kaķenagu, jā, lai, jo man cita varianta vairs nebija, tā kā bija jāsāk stiprināt imunitāti, jo viņam arī uz kājas ir roze, un tas ir mums indikators. Tad, kad viņš aizgāja, sāka dzert korāla detoks, tā roze pazuda. Uzreiz roze, temperatūra vispārējais pazuda, kā sākās ķīmijterapija vispārējais, tā roze atnāca atkal atpakaļ, jā, visu laiku viņš staigā. Visi, kas iet uz ķīmijterapiju, obligāti 1,5 litru ūdeni un tur iekšā vismaz 2,5 H, kamēr lai ķīmijterapiju dzeram dzīvu ūdeni, jo tā terapija jau strādās jebkurā gadījumā. Viss būs, viss strādās, viss notiks. Jā, paldies tā. Bet vienkārši ātrāk tas viss, tas, ko mums organismam nevajag, tas tā kā izskalosies viss ātrāk ārā. Tā kā, principā, pamatā es arī aicinu visus, gan topošos vecākus, gan mazus bērniņus, gan visus vecākus. Mācam dzert bērniem ūdeni, mācam bērniem dzert dzīvu ūdeni, lai ar šādām lietām nav jāsaskarās. Un vēl, protams, ļoti svarīgi ir periodiski visu laiku attīrīties, atjaunoties, jo mums jau šūnē vai stipri šūnu, ja, lai kas arī nāktu, lai tas smuki iziet ārā. Tā kā, principā, tas mans pamata vēstījums ir tas, ka viss ir iespējams, tikai nevajag gaidīt jau tad, kad tas ir fiziskajā telpā, to vajag darīt katram cilvēkam profilaktiski visu laiku to saprast, saprotot un nedomājot, kāpēc. Jo es arī ļoti bieži saskaros, ka cilvēki, kam ir ap 30, ir ļoti grūti pārkāpt tam, kad kādreiz mēs ēdām no mājas dārza labu kartupelīti. Ja? Viss bija izaudzēts, fermentēts. Tad šobrīd tādas opcijas nav. Tas, kas ir Rimī nopērkams vai īstenībā vispār es sēžu kafejnīcās, nu, es pētu visu šo situāciju, ja? Man tas ir ļoti interesanti, un es pierakstu, ko bērni ēd. Es skatos, ko bērni ēd. Es skatos, ko bērni dzer. Tad vecāki aizdomājamies un mainam šos paradumus, jo tāpēc, ka šobrīd jau tas ir tiešām vitāli svarīgi, ja mums vēl šī imunitāte cīnās, tad bērni šī imunitāte nav patiesībā tāds, kā jūs redzējāt šo auru 6%, arvien biežāk pie manis sāk nākt uz konsultācijām bērni, mazi bērni. Tad kas notiks ar viņiem tālāk? Tāpēc arī, kā Evita teica, tiem, kam ir āda pieslēgušies, laimīgie, viņiem nāk tas viss caur rādījumu. Tā kā tēma tāda, nu, delikāta, bet ne delikāta, par to ir jārunā. Un ir jāsaprot, ka vienkārši jādzer dzīves ūdens, H500, jātīrās, jāatjaunojās. Tā ir veselības koncepcija, ko smuki Ivetiņa arī izstāstīja. Un mums ir jādomā, ko mēs domājam. Jā, uz vairāk pozitīvu viņu, jo pretējā gadījumā tas viss mums atnāk atpakaļ mūsu telpā. Tā kā, nu, tie, kas ir šeit, es domāju, ka mums visiem izdosies, jo es arī gribu pateikt lielu paldies, ka es esmu šeit, jo es varu dalīties ar šo informāciju, un ja kādam no tās, tā kā tas palīdzēs, nesīs labumu, tad es par to tikai priecāšos, un Vinetiņai paldies, kad vienmēr patur man savā paspārnē atbilsti un esi man blakus. Paldies! Es vēl gribēju pateikt, ka vēl Jūrijā atvēra meistara statusu. Jūrijas tev ir tā diezgan 6 mēnesis, bet kā jau mēs te smējāmies, kurš vasarā strādā, tas rudenī plūts aulīšus, jā, ne? Tā kā novēlam visi arī noturēt šo statusu, ne tikai noturēt, ne? Kā jau mēs runājām, noturēt nevar neko, mums vajag audzēt, jā?
domāt, jo noturēšana tā ir... Noturēšana ir baila enerģija, mēs turam, ja? Tas ir kādas vibrācijas, Anita? Zāles vibrācijas. Bet ja tu, piemēram, par to mērķi uzstādi, nevis noturēt, bet ko vēl es progresīvu varu, kā es vēl vairākiem varu aizmest, tad tā ir mīlestības enerģija, tā ir cita vibrācija. Un tad tās bailes pazūd, jo, kā Anita teica, tā, ka mēs skatāmies uz veselību laimi, mēs jau neredzam to nāvi, ja? Mēs varam noturēt savā uzmanības lokā tikai vai nu bailes vai nu mīlestību, ja? Ja mēs koncentrējamies uz to, ka mēs nesam mīlestību, kā tu to dari, tad arī viss, viss notiek. Un īstenībā paldies tev, tu esi mans uzticamākais partners, man liekas, nu, kā saka, partners ir tas, kurš ir tevi, kā saka, kāja kājā, nu, tu zini, ka atbalstīs. Paldies, Kamīnā.